Tēvzemiešu panākumu jaunajā Saeimā noteikti nevar uzskatīt par labu, jo īpaši skaitot, cik naudas tērēts priekšvēlēšanu kampaņai. Nedēļā, kad esam tikuši pie jaunas valdības, mēs skaitījām, cik tad īsti partijas iztērējušas, lai tiktu pie varas, vai gluži pretēji pasēdētu opozīcijas krēslos, un salkām savu nosacīto deputāta krēslu dārdzības topu. Cik dārgs vai lēns tas sanācis, reiķinājām pēc korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā iesniegtajām priekšvēlēšanu deklarācijām, kurās uzskaitīta pilnīgi visa priekšvēlēšanu kampaņai tērētā nauda. To tad arī dalījām ar iegūto vietu skaitu Saeimā. Topa 5. Un viszemākajā vietā ierindojusies apvienība Visu Latvijai TBLNNK, kurai viens krēsls opozīcijā izmaksājas nieka 15,500 latu. 4. Vietā ir Zaļo zemnieku savienība ar vienu no lētākajiem, bet toties vērtīgo koalīcijas deputāta krēslu. ZZS priekšvēlēšanu cīņās patērējusi vidēji 23,000 latu par katru vēlāk iegūto deputāta vietu. Dārgāki krēsli sanākušie opozīcijā sēdošajiem saskaņas centram, tie ar tēriņiem vidēji 24,500 latu, topa 3. Vietā. Bet vēlēšanu uzvarētājs apvienība vienotība 2. Vietā. Tā priekšvēlēšanu cīņās tērējusi vidēji 29,300 latu par katru vēlāk iegūto deputātu mandātu. Savukārt ar milzīgu atrāvienu 1. Vietā apvienība par labu Latviju, kas, lai iegūtu 8 krēslus, turklāt šobrīd opozīcijā par katru no tiem kampaņā iztērējusi gandrīz 129,000 latu. Bet to pa īpašo Grand Prix piešķīrām apvienībai par cilvēka tiesībām vienotā Latvijā, kurai priekšvēlēšanu kampaņā izdevās iztērēt 132,000 latu, bet pie kārotajiem krēsliem tā arī netika.